Labrīt, kolēģi, labrīt arī klausītāji. 25. oktobrī jālūksnes novērojuma stacijā sākās meteoroloģiskā ziema, tomēr 31. oktobrī sagaidījām jaunus siltuma rekordus. Un arī turpmākajās dienās no ziemas vēl nebūs neziņas, ne miņas, un laiks būs vairāk rudenīgi silts un nokrišņiem bagāts. Bet šodien gan vēl laiks būs sauss, arī dzestras temperatūrā plus 1, plus 6 grādu atzīme. Būtiski nokrišņi šajā rītā Latvijā nav novērojumi, arī mākoņu debes salīdzinājumā ar aizvadītajām dienām būs krietni mazāk un daudz viet arī uzspīdēs saule. Vējš lēni līdz mērenu pūtīs no dienvidu puses un maksimālā gaisa temperatūra šodien sasniegs plus 6, plus 11 grādus. Siltākais laiks būs gaidāms Kurzemes dienvidu rietumos. Arī Rīgā būtiski nokrišņi netiek prognozēti, debesīs arī uzspīdēs saule un tikai pa laikam kāds mākonis aizklās debesis. Maksimālā gaisa temperatūra šodien Rīgā svārstīsies ap plus 7, plus 8 grādiem un arī galvaspilsētā pūtīs lēns līdz mērens dienvidu puses vējš. Piektdiena nakts un dienas pirmā puse aizritēs bez būtiskiem nokrišņiem, bet pēc tam dienas otrajā pusē Kurzemi no rietumiem sasniegs jauna nokrišņu zonu un tā atnesīs lietu. Naktī temperatūra pazemināsies līdz plus 1, plus 7 grādiem dienā, rudenīgs silts plus 9, plus 11 grādi, bet prognozes liecina, ka no brīvdienām nokrišņiem bagātākā būs sestdiena, kad gan naktī, gan arī dienas pirmajā pusē daudz viet sagaidīsim lietu. Arī mākoņu sestdien būs krietni vairāk. Tomēr būs silts, naktī plus 5, plus 9 grādi, bet dienā plus 9, plus 11 grādi un tāpat pastiprināsies arī vējš. Vēja brāzmas sasniegs 15 līdz 19 metru sekundē. Un prognozes liecina, ka svētdien nokrišņi mitēsies, arī vējš pakāpeniski pierims. Nakts būs dzestra, bet dienas laikā temperatūra būs līdzīga kā līdz šim. Un uz siltu laiku varam cerēt arī nākamajā nedēļā. Tomēr jāņem vērā, ka arī nākamajā nedēļā cikloni būs tie, kas pie mums noteiks laikapstākļus. Un nokrišņu būs gana daudz, tomēr tas būs galvenokārt lietus. Šobrīd man tas viss un turpinām ar citām aktualitātēm.